Labdien! Mani sauc Kristīna Zetke. Es pārstāvu savu komandu, kur šobrīd ir devusies pētījumos, lai pārbaudītu, vai lietas laikā ir nepieciešams telpas, lai spēlētu volejbolu. Mūsu produkts ir volejbols un citas pludmales aktivitātes visu gadu garumā, lai varētu spēlēt gan ziemā, gan vasarā, gan rudenī, gan pavasarī. Mūsu sortiments produktu, ko piedāvāsim, ir pludmales volejbols, tenis un futbols. Atpūta bārā kā Fenicā, pludmales ballītes, spēle mēnesi gaismu, kas ir inovatīva spēle. Mēs nodarbosimies arī ar inovatīvu spēļu izgudrošanu, lai varētu piesaistīt cilvēku spēlēt ne tikai ko tradicionālu. Un aktivitātes bērniem, smilšu piļu celšana un dažādas citas. Kāpēc tad mēs to gribām? Jo cēsīs, un ne tikai cēsīs, volejbols ir ļoti attīstīts sporta veids. Jaunieši augst pēc tā skolas laikā, viņi spēlē skolas zālēs, vasarā, laukuma iet uz izķeršanu. Tā ir vajadzīga lieta. Brīvais laiks, jauniešiem nav ko darīt, ir garlaicīgi. Šeit ir vieta, kur var izpausties. Tas ir tepat tu mājām, tepat cēsīs, patiesībā jau arī kilometru attālums no Valmieras nav daudz, lai atbraukt atpūties uz šādu vietu. Un pie mums ir tikai vasara, jebkurā gadlaikā. Mūsu mērķa auditorija ir jaunieši, kuriem tik piedāvātas tās volejbola spēles, varbūt treniņi un dažādas citādas aktivitātes uzņēmēji. Uzņēmējiem piedāvāt semināru telpas, volejbola laukumā smiltīs, dažādi citi korporatīvie pasākumi. Tad arī pašvaldībām, jo ziemas rudens laiks ir tas, kad plāno pašvaldības savus budžetus, kāpēc lai tas nebūtu pavisam neierastā gaisotnē. Konkurenti, lielākais konkurents mums ir sporta centrs Brazīlija, kas atrodas Rīgā. Mūsu vīzija Cēsis Beach būs viens no atpazīstamākajiem vasaras pludmales aktivitāšu piedāvātājiem Latvijā ar inovatīvu spēļu organizēšanu pludmalē. Paldies! Un vēl es gribu pateikt to, ka ja cilvēks saņem pozitīvas emocijas, viņš iet viņas un dod tālāk. Tāpēc viens smaidošs cilvēks var radīt daudz vairāk smaidošs cilvēks. Paldies!